Es iegādājos šodien lielu pirkumu. Apsveic kādu. Es nopirku mikrofonus. Tādus, tā kā, nu, zini, lavalier mikrofonus. Kādus? Nu, lavalier, to, kas piespraužu klāt. Jā, nu, tāds interviju. Man tāds vispār jau ir. Jā. Bet viens. Mm-hmm. Un man tur, īstenībā sakot, tur ar visādām filmēšanām saistībā man vēl vienu miķītu vajadzēja. Jā. Un es nopirku, zini, tās rodu, tās gautās kastītes. Man arī todas ir. Nu, vot, un es tāds tā kā liels pirkums. Cik forši, tas ir tik stilīga lieta. Jā. Apsveicu. Paldies tev. Un jau šodien jau dabūšu likt lietā pēc šīs. Cik forši. Jā, nu, liels pirkums iztērē naudu, kas man vēl nav samaksāta, bet... Vajag jā, jā, jā. Es arī pagājuši profesori, tā kā veicu šo soli, un man absolūti nav vajadzīgs, tā kā vajadzīgs, mm-hmm. bet man nermo gribējās, un tad es tagad mēģinu atsākt savas ambīcijas kaut ko radīt komunikācijām. Tā, ka tu filmēji sevi un stāstīji visādas lietas, vai ne? Mm-hmm. Jā. Jā, kur tev tas noplaka? Zini, nezinu. Tad, beigās jau... Laikam vienkārši tas kvantums, tas daudzums, tas svars ir pa lielu, lai visu izdarītu. Un atrast, tad Dievs, cik smieklīgs atrējums tur. Mans halka triko. Jā, es vienkārši nespēju visu. Bet tagad es arī saprotu, ka man no sirds pietrūkst komunikācijas. Ar tiem dažiem cilvēkiem uz pasaules, kuri mani saprot, vai kaut nedaudz mani saprot, vai grib saprast. Un tad es sapratu, ka ne, viss kancel visas citas, nu, tā kā bailes vai to prioritāšu sarakstiņu, tā kā variācijas es varu izmainīt, lai es tomēr vairāk komunicētu. Jo man ir tik daudz, kas ko, nu, par ko gribas runāties. Bet man šiek, ka tu zini, kā tas ir, vai ne, kad ir saruna. Un ir cilvēki, ar kuriem tu vari runāt, piemēram, par visumu, vai par čakru svecēm, vai kaut ko, kas tā kā lielā daļā pasaules šķītīs pilnīgi insane, bet ir cilvēki, ar kuriem tu uzreiz var runāt. Un es sapratu, ka man nenormāli kaitina, jeb kāda veida komunikācija ar, nu, nevis nenormāli, bet diezgan ļoti kaitina, ar cilvēkiem, ar kuriem nevar iet vispār dziļumiņā un tikai vienīgi small talks. Un tāds virspusējais īsformāta kontents sociālos arī ir small talks, un sorry, bļeģis nevar. Nu, Es tieši tādā pašā punktā. es atbraucu no... Es biju Santiago tikko, vēl nesen, oktobrī, septembrī. Un tad runājot ar saviem ceļu draugiem, tad es arī teicu, man rīt tik besīs motoks. Bet, nu, nav jēga tam nekādu, man gribas, zin, tā atnāk, nu, tā mauk tiekšā uzreiz. Jā. Un, nu, mierīgi, ne jau tur kāda dzīves jēga un nekāda jēga, jā. Bet, nu, tu var iedomāties, nu, tā kā. Jā. Un tad man pēc tās, atbraucot atpakaļ, tad man bija viena saruna, kur es domāju, ka cilvēks ir tāds, ar kuru es varu tā kā dziļumiņā iet. Un kad es bišķiņ tā kā, es pat neiegāju tik tālu, es tā, nu, tā diezgan virspusē, tā kā bišķiņ iebridu un pamērcēju kājas. Un es redzēju, kāds cilvēks norolo acis, vienkārši tur bija 360. Oi, tas ir sāpīgi. Un es tajā vakarā notika vēl daudz visa kā jauka, bet atnākot mājās tā bija vienīgā lieta, par ko es domāju, par tām acīm, kas norolojās. Un tad es pieķēru arī, tagad, kad tu saki, ka arī sociāltīklos, tas tāds smalktāks tā komunikācija un gribas kaut ko vairāk un dziļāk. Un tagad es saprotu, ka tas ir iemesls arī, kāpēc es nelieku Instagramā neko. Mm-hmm. Nu, kā arī gribas tā kā dziļi, bet negribas tā vienkārši, un tad sanāk tu pusotru mēnesi, neesi nevienu bildīti ielicis, bet tāpēc, ka tu, nu... Es ļoti saprotu to sajūtu. Jā. Bet gribas, ne? Nu, gribas, tāpēc, ka gribas pateikt joku, gribas pateikt inside joku saviem draugiem, un, nu, lai tas joks nolasās. Jo kāda jēga jokam, kas nenolasās, kāda jēga teikumam, kuru nesaprot, nu, vienmēr ir tā kā ir mani draugi, ir arī fani, un īstenībā šobrīd es tā kā to aizvienu vairāk un vairāk saprotu, ka ir cilvēki, kas saprot manas dīvainības, bet ir tik, nu, ir ļoti, ļoti interesanti komplicēta tā pozīcija būt sabiedrībā mazāk vai vairāk zināmam cilvēkam, jo tu saproti, ka tur tas spektrs ir tev nekontrolējams, vai ne, kādā dziļumiņā tu vari iet, un joprojām šobrīd, nu, tā kā tas
Viss labi. Viņš piekrīt. Jā, paldies, datoriņi. Tas ekscesīvās galējības, kurās es eju pati vai kā mākslinieci, vai ne, vai arī, nu, ārpēc, jā, es pilnīgi domāju, ko es tagad darīšu savā šajā pavasarī, jo es tagad tā kā, un saistībā ar tiem saucīkliem īpaši, es pat tagad sāku lasīt vairāk grāmatas, man tieši par to savu šīs te spirituālā ceļa kaut kādu tam tēmām tieši saistībā ar dabu, jo tas ir tas, par ko mans albums būs pavasarī, un es sapratu, ka es tagad man ir jāpalasa, lai es saprastu, kādā valodā vai kādos vārdos es vispār būtu spējīgi izteikties, jo es nevaru aiziet ne uz intervijām, ne īsti tā kā arī šobrīd es nejūtos komfortabli varbūt savā iet Instagram laivā un runāt par to, kā es, nezinu, bučojos ar kokiem, nu tā, jo, nu, man joprojām ir baili. Ne? Man ir baili. Jā, man arī. Rītīgi stūbi, ne? Rītīgi stūbi, jā. Un es nesen uzgāju, un ir dažas lietas, ar kurām es nodarbojos šobrīd jau kopš vasaras, vairāk nekā kopš vasaras, un es ar to neesmu publiski, neviens nezinu. Nu, ir cilvēki, kas man apkārt, kas zina, ka es ar to nodarbojos, un man ir bijusi vajadzība prasīt palīdzību pēc kaut kādām lietām. Bet es nevaru publiski par viņām runāt. Nevis nevaru, es varu, man vajadzētu droši vien pat iespējams, bet es negribu. Man ir bail, ka kāds padomās, nezinu, nevis padomās, bet Štrunsko domā sāp tad, kad man šķiet sāp tad, kad tie tuvie rolo tās acis 360. Jā, tās eyeballs ir dirsā. Jā. Man tagad ļoti interesē. Jo, ja nebūtu šeit mikrofons, tu taču man izstāstītu. Jū. Protams. Es tev kaut kad jau gribēju, un Ieva, es ar kaut kad gribēju sūtīt, ko es nodarbojos. Jū. Jo Ieva kaut ko bija ielikusi, ka man bija tāds, vispār jāizsūtīja. Protams, neesūtīja, kā jūs mēs notiek. Bet, bet jā, es tev izstāstīšu pēc tam. Labi, un tad intriga ir. Jā, viss sarunas laikā. Pateik. Es nezinu galdu, pasaka, nedzinu. bet zini, es uzgāju nesen. Saistībā ar to lietu, ar ko es nodarbojos, uzgāju vienu Džeku Instagramā, kurš taisa tādu saturu, par kuru tu tā kā runā, par kur tu varētu runāt, un es domāju, ka arī es varētu runāt, bet man bail arī. Un viņš tāds gariem matiem Džeks, un viņam viss tas viņa saturs, ko viņš taisa, vienkārši ir... Vienkārši viņš tā kā gaisma, vienkārši viss tas, katrs posts ir gaisma, ļoti kvalitatīvi, jā, interesanti posti un tā, un viņš tie kaut kādi, nu skaidrs, ka viņš ar to pelna arī kaut kādi nav, un tā kaut kāda atgriezniskā, nu tā enerģija kaut kā jau jāmainās ar viņu, bet viss tas liekās tik, nu, likās vismaz tajā brīdī, kad es to skaties, tāds paties un dziļš un tā, un viņam ir auditorija, jo visā pasaulē ir daudz tādu cilvēkam to vajag, un tad es domāju, Latvijā, ja viņš kaut ko tādu taisot, viņš būtu viens no tiem. Nu, droši vien potenciāls viņam iekrūt garmas latviešu otrajā sezonā, vai ne? Jā, no kuriem, kuros mēs neviens nevēlamies iekrūt. jā, kaut kā dīvaini, ne, ka mums jābaidās. Nu jā, bet es ticu, ka, nu, es vienkārši, es esmu tik daudz par to domājis un baidīsies un fantasējis un filosofijas un rakstījis klādīti un darījis visu sevu šo te procesēšanas darbu, ka es saprotu, ka man ir viena alga. Es, protams, nevaru ignorēt to, ka man jāmeklē kompromisi ar šo te fizisko pasauli, bet es mēģināšu maziem, bet tomēr drošiem solīšiem iet un plēst cauri to caurumu, jo es neesmu gatava ļauties, ka kaut kādas tās bailes mani kontrolē. Un es vienkārši, es nezinu vēl, protams, tieši kādā formā, bet es vienkārši ticu, ka es atradīšu veidu, kā es varu brīvi komunicēt, maksimāli brīvi komunicēt, jo bāds, nu, lol. Nu, vienkārši bēdīgi. Un te jau, nu, to var skatīties tik daudzos, man liekas, līmeņos. Mēs varbūt tagad, es zinu, mēs esam tādi cilvēki, ka mēs uzreiz skatāmies par to, piemēram, spirituālo, man šķiet vairāk to garīgo spirituālo pasauli, mums viņa ļoti interesē tā filosofiskā puse un kaut kāda sevis izziņa caur garīgākiem konceptiem, kas ļoti daudziem rada pretestību, vai, piemēram, pēdējā laikā es... Vairs nebaidos izmantot vārdu dievs vai dieviņš, nevis agrāk tikai visums, tagad es lietu arī dievs un dieviņš, bet es zinu, ka es nevaru iet teikt Instagram storijā, ka man šodien dieviņš iedot tādu dāvanu, un man parādīja šo, man parādīja to, bet ir dienas, ka tā notiek, un man gribētos pastāstīt, bet es to neizdaru, ne? Nu jā, un man šeit, ka ne tikai par to garīgo pusi, bet arī par, nezinu, par citām tēmām, kas mums rūp, varbūt, kas pat nav saistīts ar garīgumu. Es, piemēram, iztālojos Ievas gadījumā, piemēram, par
viņai sāpīga tēma ir tas tā kā veselība un, piemēram, alkohols vai neveselīgais alkohola patēriņš Latvijas reģionā. Un viņai, piemēram, tas sāp un arī jautājums, cik tālu viņa filtrē savu viedokli, lai gan viņa mācās arī nefiltrēt, nu, lai viņu neienīstu pus Latviju. Un viņai jau bija kaut kāda, es atceros situāciju, es tagad varbūt maldos, bet man liekas, ka viņai bija kaut kāda saķeršanās satutīkos saistībā šo tēmu. Viņa izdzēsas arī no tā. Twitter vai kā to sauc tagad? Jā, kaut kur viņai kaut kas tāds bija, un es to sarakstu lasīju līdzi, un es domāju, Nu, super bēdīgi, jā. Ka tā, vai ne? Mm. Jo, pēc idejas, ir 99% cilvēki, kas normalizē pīpēšanu uz katru stūru, un dzēršanu uz katru stūru, un cits neapzinātu vielu lietojumus uz katru stūru, un tad ir viens cilvēciņš, kurš mēģina to, tā kā, to pretargumentu virzīt, jo tāds vienkārši ir. Mm. Un es pilnībā piekrītu tam, ka tas ir ekstasīvi, jo ir ievirzies normalizēšanā, vai ne, tās vielas. Un, nu jā, un tad tu esi uzreiz tas ļaunais. Un tā jau ar jebkuru tēmu, man šķiet, ir. Mm. Līdz ko tu mēģini mazliet spiest pretī, nu vai peldēt pretī tais traumai, un šajā tajā informācijas laikmetā uzreiz vienkārši tevi nost. Un tā. Bet, nu, neko citu jau tur nevar izdarīt. Vienkārši ir... Vai tu gribi cīnīties, vai tu negribi cīnīties laikam jau. Mm. Man ļoti patika Juris Rubens, mm-hmm. ja, bijušais mācītājs. Viņš vienā intervijā cilvēki jauda, zini to podcastu? Es zinu, maz esmu klausījies, bet jā, viens no lielākajiem podcastu. Vot tai dāmai gan nav kauns par šito. Viņa var runāt par visām, man liekas, tēmām. Mm-hmm. Viņai bija saruna gan ar Juri Rubenu, gan tur ar visādiem psihologiem, terapeitiem. Viņai ir sarunas ar zināmiem cilvēkiem, mm-hmm. aktieriem un tamlīdzīgi. Un brīnišķīga vadītāja, sarunas vadītāja un tā, un viņa kaut kā savu viedokli arī pauž, un viņai tas viedoklis tāds foršs un interesants liek aizdomāties, bet arī ļauj tam viesim izteikties, un tā, man liekas, ļoti labs balans. Cik foršs. Jā, un vispār klausīts podcasts, viņai viņš arī kvalitatīvi tur video formātā un tā, un tajā vienā epizodē, kurā pie viņas ciemos bija Juris Rubens, viņš izmeta tādu frāzi, neatceros, kādā kontekstā tas bija, bet ka tad, kad tu redzi kaut kādu nejēdzību, nu, ja tu, piemēram, redzi, ka rekur ir kaut kāds posts, kur kāds cilvēks saka, alkohols īstenībā ir tīri okay, ja? Mm-hmm. Un tavuprāt tā ir nejēdzība. Tu nevis tērē savu enerģiju un lec iekšā tajā postā un sāc aizstāvēt savu viedokli un tamlīdzīgi, bet tā vietā tu izdari kaut ko jēdzīgu pretī. Mm-hmm. Un proti, tas nav jāiet tajā postā darīt, bet tu to izdari kaut kur citur, kur tu ieliec to savu labo enerģiju, to savu labo nodomu, kur tu, piemēram, uztais postu par to, ka alkohols īstenībā ir slikts un tā, un kā tu sadzīvo ar šo lielo tēmu. Un tas man lika aizdomāties, domāju par kaut kādām tādām sliktām lietām, kur tu varētu mesties iekšā kaut kādā viedokļa apmaiņā un tamlīdzīgi, bet tas jau neko nedos, un tu redzi, ka tu tā neiedzīvi, bet tā vieta tu kaut ko iedzīvis dari. Un tā. Man liekas, ko likt aiz auss, redzot neiedzības kaut kādas. Tā ir ļoti jauka perspektīva. Man šķiet, ka es intuitīvi pēc viņas arī ļoti vados, jo es esmu pateicīga par to, ka man intuitīvi tā izpratne par... Varbūt tas ir mans ģimenes, ne, jo man, protams, var teikt, nav jēgas strīdēties. Mums ir tik, mēs abi esam tādi vēršveidīgi radījumi, un es jau varbūt es tāpēc pieredzu, ka, nu, iet viedokļus apmainīt, nu, vienkārši baigā jēga nav, un tad es automātiski eju drīzāk. Es apstrahējos no tā, kas, manuprāt, ir galīgi garām, un es paņemu visu savu telpu un enerģiju, visu, ko es varu, un es lieku iekšā tajā labajā, nu, ko es varu izdarīt, un tas pārsvarā ir, nu, es tiešām no sirds ticu, ka tas, ko es daru ar mūziku, tā kā ir labi, un tas dara labu, un man ir viegli tā, man ir vieglāk tā dzīvot, un tāpēc arī ar katru dienu un ar nedēļu un mēnesi gribas un vairāk vērt vaļā to Pandoras lādi, kas man tur iekšā darās, jo man šķiet, ka, nu, es vienkārši zinu, ka tas nav tik ļoti labas vietas, un es tik ļoti tam ētiskajam kompasam sekoju līdzi, un es ļoti lepojos ar to, un es tik ļoti redzu apkārt daudz arī, nu, negribas teikt tā, bet tie ir ļoti daudz kolēģis, kuram ētiskais kompas, nu, nav, nu, tas nav pareizi, jā, viņš nav kalibrēts, un tas ir okay, tā nav mana daļa, bet es zinu, ka man ir, un es tiešām turos un cenšos un cīnos un apkārt, tāpēc pievalks aizvien vairāk un vairāk cilvēku, kur arī ir ar kalibrētiem tiem ētiskiem kompasiem, un tik normāli forši, un gribas varēt, ka ir brīva telpa tam, un ka mums neliek linčties
priekšā vai nedadzinu uz sārta, jo mēs mazliet atšķiramies no tā status quo. Un es šeit tad domāju, ka vienkārši, nu, varbūt, ka tā jau ir vienkārši tā daļa cīņas. Jā. Stāties tam pretī. Un mēs tā kā prasam varbūt pa daudz neģeģot. Neģeģot. Varbūt tas ir pa daudz prasīts. Neģeģojiet mūsu. Jā, varbūt tā ir daļa vienkārši no tā. Nu jā, varbūt tā ir daļa no procesa, kas ir, mums it kā patīk tas, ko mēs darām un tā, bet šī lieta gan mums nepatīk. Un katrā darbiņā ir tas balanss, kurš tev patīk, kurš tev nepatīk, kas tev nepatīk. Un vienkārši, ja tev tas patīk krietni vairāk, tad tev tā nepatīkamā daļa būs tā, nu viegli panesam. Es, kur es biju, pie Ginta Smukā mums bija saruna šonadēļ iznāk. Un viņš teica, ka viņa prāt tumsa neeksistē, ka eksistē vienkārši vieta, kur nav gaismas. Un es tev, tad, kad es to dzirdēju, es tev gribēju rakstīt, bet, protams, neaizrakstīt, līdzīgi kā ievēt toreiz, jo mums toreiz vienreiz Grīziņkalnā bija saruna par to, ka, un es tev minēju, ka, ja tu ejtāji tumsā, tad nes to gaismiņu līdzi sev. Jā. Un tad es sāku prātot par to, vai tā tums vispār ir dzīva radība vai nē, varbūt vienkārši tur pietrūkst gaismiņas, un tas mazliet atvieglo to visu, ka tu tajā tumsā ej ar to gaismiņu un sēviņu, ka tu viens viņu nepūš nost, vienkārši. Mm-hmm. Jā, nu kaut ko tādu sāju, domājos. Starp citu, pēc tās sarunas, tas, šis te tālainais apzīmējums ņem to lukturīt līdz, ko tu teici, man ļoti daudz tā kā... viņš bija tik spēcīgs izteiksmes formā vai manā iztēlē, bija viegli to konceptualizēt, ka man ļoti palīdzēja, jo man nebija šo daudz tādu foršu izziņas brīžu, kuros, un īsmā pēdējā laikā, patiesies terapijai, arī es tik daudz vairāk iekšā tajās tumsiņās, vēl vairāk nekā iepriekš, un pat agrāk tur, kur man likās, ka tā točni man tumsiņa, tā bija tikai ēnas pirmā nodaļa, tā kā, tad tagad ir mazāk baili iet. Jo es man līdzīgi kā tas koncepts par to lukturīti vai to gaismiņu vai secīti, kas ir līdzi, tad tagad arī es saprotu, ka bet ir tik daudz tie darba rīki, kas palīdz justies droši. Negribas teikt, ka tie ir tā kā ieroči aizsardzībai. Nē, viņi ir kā tāda darba rīka, lai es zinu, ka ja nu gadījumā es tur tums apmaldos, man būs veids kā tikt ārā. Un jā, un tad man terapijā, piemēram, terapeiti ļoti palīdz ar to, jo viņi tagad ir, man ir vairāk kādi, mēs esam pārakstījuši atmiņas caur vienu tādu tehniku, ka mēs viņas gādībā ieejam iekšā atmiņā un tad pārakstam to situāciju. Vienreiz mēs pārzīmējām to situāciju, un šo tad man vairāk kārt jau bijis šī pieredze, kad nokļūst tajā šausmīgā atmiņā vai tajā tumsiņā, un man ir blakus cilvēks, kurš palīdz, un palīdz pārdefinēt, ieraudzīt citādāk, ieraudzīt vai uzspīdināt tur gaismiņu, tur, kur viņas nebija, un tagad es jau jūtu, ka vairāk sejas, es to varu izdarīt arī vienu pati, vai vismaz eksperimentēt ar to vienu pati, kas arī ir tik interesanti. Mm. Un tad man nesen bija viena, es atgriezos izmēsot vienā no dzīves tumšākiem punktiem, un šausmīgs tā kā atmiņas par to bija, un pilnīgi tik sāpīgs, tik spilgts, bet es tur tiešām iegāju, es nenobijos ieiet. Un tas priekš manis ir reāls tā kā sasniegums, un tas tik interesanti, jā, tā kā. Terapija, terapija, vūv! Valsts apmaksāt. Kaut man būtu. Labi. Tas tā īsumā par to, kā mums iet. labs laiks pagājis, kopš mēs vispār kaut kad tikāmies pagājuši pavasari. Tikāmies. Nu tā uz ilgāku laiku tikāmies. Es neesmu. Pirms gadu. Nepilnu gadu. Mēs bijām Ziedoņu muzejā tad? Jā, tad mēs pēdējo reizi. Tas bija glavs brauciens. Jā, un tad mēs kaut kur gan jau pastarpināti, kaut kur ik pa brītim gan jau saskrējāmies vienkārši kaut kādus kopīgos pasākumos. Nu jā. Rētāk nekā vajadzēja, bet jā. Jā. Lūk, bet šādi te saruna pie mikrofona ieslēgt. Mums nav bijusi, es neatceros, bet es te biju pie tevs, man liekas, mums gadiem diviem, trīs varbūt. Es teiktu, jā, simts. Simts vai divi. Nu, vismaz, nu tā. Pēc sajūtām. Jā, pēc puķu gadiem, simts gadiem. Tā bija forša saruna. Es viņu man laikam, tad, kad mēs izslēdzām mikrofonu, tā daļa man vienmēr tā kā ir iespiedusies tā kā atmiņā, jo tur mēs izrunājām visu, kas bija aizrunā pie ieslēgt mikrofonu, tad mēs sākām tā kā runāt par citām lietām, un tad bija tāds, jau tev arī tā ir, jau tev arī tā ir, un tad tie mazie solīši, ka tu pietuvienies, ka tu mēģini saprast, vai te var runāt par šito, vai tu nevar, un es ļoti atceros to solīšu pietuvināšanos un cenšanos saprast, un
Un kāpēc man tas ir tā iespiedies atmiņā, jo tad es sajūtos neviens. Jā, tā bija jā. Tik skaisti, tas bija ļoti skaists brīdis. Jā, tur... Un, jā, un man šeit, man, tu, manā dzīvē tu biji pirmais cilvēks, ar kuru es varēju runāt par tā kā, garīgumu tēmām, no arī nebaidoties no, piemēram, kristietības perspektīvas, jo man pašai ir bijuši bailes, man apkārt tik daudziem, un tā bija pirmā saruna dzīvē, es tev atvičēju manā dzīvē, kad man nebija... Kad man bija tā kā safe space runāt par to, vai vismaz izzināt, jo tas taču tur ir tik nenormāli daudz skaistu lietu, par ko, nu, par ko es vēl vairāk interesējusies, vai ne? Un, un, un cits ir vairāk nobiedējuši, cits mazāk. Es šobrīd arī aktīvi, tā kā man ir gavēnis, man ir gavēņa accountability grupiņa, wow. Man ir WhatsApp čatiņš. Gavēnis. Gavēnis, jā, tā kā, nu, nesaistīt ar kristietību, bet mēs izdomāju, es izdomāju, tā kā pieci no draugus, mums vairāk draugi tik tikai tā kā gavē. Bet ko jūs gavējat, tā kā uz ēdienu vai uz kaut kādu? Katrs savas lietiņas. Man ir vesels saraksts, ar kuru es zinu, ka es aizgāju ekscesā mazliet, vajadzēja mazliet varbūt minimalistiskāk izvēlēties lietas, no kā teikties, jo es, tā ir mana tā iekšējā. Un līdz lieldienām? Jā, jā. Mm-hmm. Tad no, sanāka no 14. Februāra šogad pelnu dienu iekrita 14. Februārī, kas bija Valentīna diena, un tur bija tik daudz jauka sakritība, un man likās, wow, es pilnīgi ar nepacietību gaidu, ko man parādīs, kādas būs, kāda būs tāds ainiņas un, un situācijas un atziņas šajā posmā, jo ļoti, ļoti jau ir bijis interesanti. Mm-hmm. Nu, tālūk. Tā kā piedod, kas tev pārstrauc, bet es ļoti hyped, ja? Tā kā tā bija fantastiska saruna un jauks ievads un ievadīšana kaut kādā jaunā posmā. Jā, jo es atceros to posmu, kā nu, kaut kāda būšana tajā tumsā šajā, un, un tu esi viens pats tajā tumsā, un tad mēs satikāmies, un, un tad ejot mājās, un bija tāds, cik laba sajūta, ka tu neesi viens pats. Un, un tu man vai Ieva man pēc tam atsūtīja to... Cilts video. Tas bija Ievas, jā. Jā, Ieva, mūti, Ieva ir šis flagmans šim, jā. Šādi YouTube video. Jā. Un zini, es, es šo te esmu par šo te... Šo es ņēmu kā... To, to cilts video es ņēmu kā kaut kādu pamatu kaut kādām lietām, par kurām sāku domāt un tā. Un es salīdzinoši nesen dzirdēju līdzīgu stāstu, tikai ne tādu pašu, bet ļoti līdzīgām tēmām par, par brīvprātīgajiem. Kas līdzīgi kā cilts video, kas bija brīvprātīgie, kas pacēla roku, un hei, mēs dodamies, kur jādodas, bet, bet no tāda cita leņķa par brīvprātīgajiem, kas nāk trīs viļņos, un ka pirmais viļņs, kas atnāca, tie ir aptuveni tur 40 plus gadus vec cilvēki, un viņu, viņi ir tie, kas ir pirmajā frontē, viņi ir tie, kas atnāca, saprat, ka ir tik traki, un tad viņi sāka pušot kaut kādas lietas, lai kaut kas sākt mainīties. Ļoti smags darbs, jo viņiem jāstājās pretim tādam, nu, visādām sliktām tā kā programmām un, un iestrādēm. Jā. Un tad ir otrais vilnis, kas atnāca, kas ir plus mīnus 20 līdz 40 gadus jauni veci, kas ir... kas ir tie, kas nāk un to, to gaismiņu tā kā, un to prieku tā kā vienkārši iesēj. Un, un tad, kad par šo es klausījos, man bija tā, ka šis ir par mani. Tā, ka, jo tur bija ļoti precīzi noraksturots, ka tie, tie cilvēki, kas atnāk, viņi grib dalīt to pozitīvismu visur un visiem neatkarīgi no tā pazīstam, nepazīstam, un tad viņi aiziet mājās un viņi grib būt vieni paši. Mm-hmm. Viņi negrib, viņi ir izsūkti, viņi ir atdevuši un tagad viņiem ir jāuzpildās, lai viņi var iet tālāk un viņi vienmēr būs tādi, vienmēr atradīs to pozitīvismu. Un šo es tā kā, man jau to asti savu nepatīk celt, šo es vienkārši sapratu, ka tas ir par mani, jo man tā ir teikts vairāk kārt un man vienmēr tā asti tā, tā patās, nē, nē, tas tā, es tā nē. Un tad ir tas trešais vilnis, kas laikam tagad ir piedzimis un veidojās, kas būs tie jaunie, kas atnāks un uz tā pirmo divu viļņu uzstādītā pamata, tad izdarīs kaut kādas lielas lietas un uzbūvēs jaunas lietas un sistēmas un kaut ko labu. Iedomājos, cik forši būs, ka jūs arī varētu teikt, es noteikti intuitīvi identificējos ar šo te, nezinu, nu, cilvēku grupu, un iedomājos, cik forši būs, mēs jau būsim tādi vecāki, un tad mēs satiksim, kā pirmo reizi mēs satiksim to, kādu no tās mazākās paudzes. Tas būs arī ļoti maģisks brīdis, man šķiet. Man nekad, es tagad domāju, kas ir tādi, ka tu esi, vai es, piemēram, ieraugu, piemēram, ir tas Gabors Matē, vai nezinu, kā pareizi dzirdināt, bet Gabor Matē, pieņemsim. Tas ungāri izcelsmes ārsts, physician, ģimenes ārsts, rakstnieks, un, un, un es nesam klausījos ar viņu podcastu, es izlasīju vairākas grāmatas, man ir bijis tik daudz, ak, Dievs, tik skaistu atklās, un pateicos viņam, viņš ir vienkārši dižgars. Un, un es klausos to, to podcastu, un es saprotu, bāc, bet viņš taču ir
viņš ir reāls dižkārs, viņš ir reāli gaismas nesējis, absolūti acīmredzami. Un, un viņš ir, piemēram, tāda vecāka, nu viņam ir tagad 80 gadi, viņš ir tā kā vecāka kategorija, un tad ik pa laikam tu ieraugi, protams, es neesmu viņus atikusi dzīvē, bet ik pa laikam ir tā iespēja satikt, un vēl nav tik daudz bijuši pieredzi satikt jaunākus par mums, vai ne, kas ir acīmredzot tie pašā, nu kaut kādā mūsu, nezinu. Nu viens uzdevums. Viens uzdevums, jā. Un tas taču ir tik normāli skaisti, nu tie saslēdzas brīži. Mm. Un tas būs arī jauna, pilnīgi jauna perspektīva ieraudzīt no... Nu, skatīties uz jaunāku cilvēku gadu ziņā, bet ar to pašu dvēseles mm-hmm. kaut kādu misijas briedumu, vai ne? Mm-hmm. Tik forši. Nu tā. Lūk, tas par to īsumā, jā. Bet mēs, kas attikāmies uz ielas, tagad nesen. Es braucu vispār pie Justa runāties. Un es nesu ārā miskast, un es nekad neskatos tramvajā, cikos tramvajas piebrauks, man tāds, nu viņš tu tāpat tās brauc ik pa pāris minūtēm. Un es ar tām izkastas, tiem aizsēm tur aizēju, tur saliek viskur, tur, kas tur jāsaliek, un es redzu, jau ar kaktiņu aizbrauc tas viens tramvajs, ar kur es arī braucu. Man tāds, nu, neko, gan jau jābrauc ar nākamo. Un es esmu gandrīz ticis līdz tajai pieturēji, un aizbrauc arī otrs. Mm-hmm. Un tā es domāju, interesanti, tā kā, kāpēc man bija jānokavē, vai tam ir iemesls, vai būt kaut kas interesants, jo es mēdzu arī šādas satikšanās bieži, nu ne bieži, bet nu notiek, un tad man tāds, ja es būtu paspējis uz to tramvaju, vai es to, vai gājis pa to ielu, es nebūtu saticis šo cilvēku. Un tad es stāvēju tajā tramvajā, un man vispār bija plāns citur kāpt ārā, nevis tajā pieturā, kurā es izkāpu pie bērnu pasaules. Mm-hmm. Jo man arī Google Maps rādīja citu, bet es domāju, ka jākāp tur. Es izkāpu ārā pie bērnu pasaules. Es pirmkārt redzēju, manuprāt, viņš bija bezpajumnieks, vienu džeku. Kāpēc es viņu ievēru, viņš bija netipisks bezpajumnieks. Un man šķiet, ka viņš ir bezpajumnieks. Varbūt es maldos. Es viņu tajā dienā 3 stundu laikā dažādās Rīgas vietās redzēju. Un trešo reizi, un otro reizi, kad es redzēju, man tāds, nu, mēs tepat tūmā jau bijām, bet trešo reizi, kad es viņu redzēju, man tāds, nu, nevar būt, ka mēs tā satikāmies. Un tad es eju, un es redzu, ka tu izkāp no taksi ārā. Man šķita, ka tā es tu, es tā kā pēc dredēm, protams, neatpazinu, jo es vēl nebiju redzējis, ka tevi redzi, bet es redzēju to vienu vaiga daļu, ka man likās... Tas tā vaiga daļa. Tas ir Ilzes vaigs. un tad tu man, tad mēs satikāmies, un tad tu man teici, kaut ko tu izmeti tādu, ka man likās, evu, jāparunājies. Man šķiet, ka es teicu, ka man tāds milzīvs posms. Jā. Jo man tā zaļā krāsa, jo nekad tu ienāc pa durvīm, tas laikam bija pirms vēl ieslēgts mikrofons, kas tev atvēdīja savas čakras veces, jā. Mm-hmm. Un man tagad ir zaļās čakras, jeb šo sirds čakras posms izteikts. Mm. Tas... Jā, un tad tas ir tas, ko es tev izmetu. Man šķiet, un mums uzreiz bija tāds, nu jā, sarunas par mīlestību. Esiet sveicināti raidījuma 54. epizode. Jā, man ir vienkārši tāds ļoti mīļš posms. Jā, kaut kā es visu laiku saslēdzu kopā kaut kādus konceptus, prikolus, jokus, teorijas, filosofiskos, garīgos, reliģiskos virzienus, visu vienkārši vienā mikslī, kam nav nekāda viena nosaukuma, varētu teikt, tā ir tā kā bioloģija. Bioloģija. Un jā, un šobrīd bioloģijas ietvaros, man ir zaļais posms, tāpēc man ir zaļi gan dredi, iepšies mēs sauc par sūnu zaļiem dredi. Man ir, ja es nezinu, vai pamanīju, man ir pilnīgi zaļš treniņtārs. Tev aiz muguras ir saviņķelēts zaļš triko, jo man ir aktuāli vilkt zaļus triko šobrīd. Un jā, un man visa tā, es tagad ļoti cītīgi strādāju un darbojos pie tā, lai uz pavasaru varētu izlaist albumu, kurš ir absolūti zaļš. Nu, vienkārši es nevaru iztauties zaļāku albumu. Un jā, un tad viss zaļš, viss zaļš, viss mīlestībā. Un es vienkārši savilku kopā. Sākumā tas sākās ar to, ka, nu jā, mežs, man būs albums mežā, basically. Viss sižets, visas sajūtas, viss iedvesma, tiešām viss nāk no meža, no dabiņas. Tad tas aizgājas to, ka, es gribētu, lai viss ir zaļš, tā kā fiziski zaļā krāsā. Tad es savilku to kopā ar to sirdi, ar to sirds čakru. Sapratu, ka tas ir tas, kas man šobrīd ir jādziedē. Jo bija ļoti daudz sāpītes, tādā lielā mērā, ne tāda, es negribu atkal teikt to, nav romantiskā mīlestība, triviāli, bet, nu, es gribētu teikt, ka bišķiņ tādā dziļākā plaknē, tās sirds sāp, man šiek mums visiem sāp ar ļoti daudz ko, un man ir jādziedē arī tas, man šiek mums daudziem jādziedē šobrīd tā sirsniņa, un es to daru caur dābu, un tad zaļais, un tas, un tad es tev ieraugu uz ielas, tevi zaļa jākam, un tāds klausies. Nu tā īstumā. Nu, ko tu esi, kas tev ir
šo gadu laikā, ja? Kaut kādas atziņas, ko tu esi ievērojusi, kas tev ir, par ko tu esi domājusi, ko tu esi izsacinājusi saistībā par šo te lielo tēmu. Jo man jau tagad, es nezinu, man vajag prasīt tev vēlreiz, kas tev ir mīlestība. Es tieši šodien domāju par to, es nezinu. Es nezinu, es nesaprotu, jo es esmu vairākas reizes domājis, ka kaut kas ir, un tad tā nav mīlestība. Nu, piemēram. Kaut kas, par ko man arī tik baili, kā runāt par mikrofonu ir. Labi, bet es to darīšu, tāpēc, ka es esmu pieņēmis lēmumu vispār likt mīkstos mikrofoniem, vispār vai labi, ir mikrofons. Labi, tad šo es negriežu ārā. Šo negriežu ārā, un man ir pilnīgi, es vienkārši arī lamājos, jūs nevajag, es vienkārši astādu šo no tas posms. Skatos Marvelu, fanai par Hulk un lamājos. Zaļā triko, paldies. Jā, piemēram, tāda situācija, kas bija, ka es visu laiku biju tāda vienpate, dzīvē mūzikā sajūtās, tad vienā dzīves posmā satiku folk vidi, folk mūzikas vidi. Man šķita, ka tā ir man ģimene. Un man šķita, ka tur es esmu pieņemta, tur es iekļaujos, tur es esmu saprasta, bet ar katru dienu, ar katru notikumu es sapratu, ka nē. Tomēr kaut kas manī nerezonē šeit līdz galam. Jo vairāk es esmu es, jo vairāk mani atgrūž. Ja es neiekļaujos tajā rāmī, tad es līdz galam netieku pieņemta. Tā bija ģimene, tā bija tajā folkā, pēc tam bija tas kaut kāds tā kā, it kā popmūzikas posms, bet tas sāks tā sāpīgā daļa varbūt, kas vienkārši ir svaigākais šis posms. Tad bija tā hip-hop vai, nezinu, kaut kāda vēlme iekļauties, kaut kāda vilkme iekļauties, ne tikai no manas puses, bet arī no kaut kādas kultūras vai vidas puses. Un tad es kaut kā pēdējā kaut kādā posmā es jūtusi, ka šeit ir tieši tas pats stāsts. Jo vairāk es esmu es, jo vairāk mani atgrūž. Un ja es neiekļaujos kaut kādā tajā idejā par to, kas ir latviešu hip-hops, tad es varu vienkārši iet ieskrieties. Nu, tā es jūtos emocionāli. Es zinu, ka es nevaru runāt par to, kā nu, tas vide vai kultūra neiekļauj vienu cilvēku, un es runāju tikai par savām sajūtām. Es nerunāju par to, kā patiesībā ir. Es to nevaru zināt. Es varu redzēt un sajust tikai savu perspektīvu. Bet es šeit jūtu tieši to pašu. Un tas bija man, piemēram, tas man salauza sirsniņu kaut kādā mērā. Jo es sapratu, ka jā, nē, tomēr tas nav, es nevaru būt īsti līdz galam pati, jo būt pašam nozīmē visu laiku augt, visu laiku mainīties, visu laiku eksperimentēt, ar, nu, manuprāt, vismaz man tā ir, es visu laiku rotājos, kas ir, kur ir tā sievišķā daļa, kuru es gribu akcentēt, līdz kuram brīdim es vēlos būt, kurā brīdī es vēlos vairāk iemiesot to vīrišķo enerģiju, viņas man ir ļoti, ļoti spēcīgi rotaļās un spēlējas, un es saprotu, ka, aga Dievs, cik ļoti nav viegli būt brīvam. Dažādās vidēs un kultūrās, un tad šis ir tas, par ko man ir tīk, tā kā, piemēram, salūs sirsniņu, es saprotu, ka es pati nevaru būt, man, bet es arī neesmu nekādā veidā gatava, nu, tā kā, pielāgoties, fuck you, tā kā, es būšu, tā kā, dīvains, overly sexualized rūķis, jā, kas, tā kā, es gribu repot, es gribu dziedāt, es gribu spēlēt giču, jā, es gribu paspēlēt kokli, man pohuj, jā, es gribu palūgt dieviņu, pirms es ēdu pusdienas, jo es fucking pateicīgi par šo maltīti, un es negribu kurīt, un es negribu darīt šo, un es gribu darīt šo, un es gribu šo, un es gribu iet plikiem pumiem, un es gribu to, es gribu būt es, un ja es nevaru būt es, tad es nebūšu tajā vidē. Lūk, tā kā tas ir tas, par ko man bišķiņ bija tāda, piemēram, salauz ciešniņa, un jā, tagad caur šo te salauz tās ciešniņas procesu, kas nav ne pirmo, ne pēdējo reizi, jo man šķiet, ka tas ir tik dabiski gribēt iekļauties un būt pieņemtam, un es esmu mēģinājusi iekļauties kaut kādā vidē vai kopienā jau vairākas reizes dzīves ietvaros, protams, ka vairāk vai mazāk caur mūziku, jo tā ir mana galvenā izpausmes forma, un es nereiz neesmu iekļāvusies. Un es saprotu, ka es tāpat teju to rūķīšu ceļu. Rūķītis, kas dzīvo alā, kas vāc pipermāt ar tēņu. Un nu tā. Jā. Es šobrīd, un es tev jau kaut kādu snipetus rādīju pērn, rakstu albumu. Mm-hmm. Un dažādu aizvainojumu dēļ, man to gribējās to albumu uzrakstīt tādu, ka nu tagad es atnākšu, es pateikšu nekā ir. Un nemelošu, es savai mīļotajai rādīju vien, nu, viņa zināja, ka es eju uz studiju, un viņa teica, lai es atsūtu, nu, tāds, bet būs rupji. Viņa saka, nu, nekas atsūtu, jā, bet viņa nav ar hip-hopu uz tu.
un tas būs rupji. Un tad es rakstot un tā kā ejot jau lēnām tuvāk tam albumam, tam noslēgumam, domāju, kam to vajag vispār. Nu, tā kā viņš nenes to gaismu nekādu, kas ir mans kaut kāds tas mērķis, vai ne? Un jebkamā, ko es daru, bet es tagad čakarējos ap šo te veltu tecins viedrus un tā, lai es to izlaist un kādam atskaitītos. Un tad es domāju, es skatījos uz savu Instagram un tad uz to albumu un par tām tēmām, kas tur tiek runāts, tā bilde ar skaņu neiet kopā vispār. Un tad ir tas jenots, kurš pasaka kaut kādas rupjas lietas, nu, tur negluži obligāti lamu vārds, bet kontekstuāli tas ir diezgan rupji. Un tad ir tas pats jenots, kurš atnāk un pasaka, ka, zin, kas ir mīlestība, ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Un vispār, jau vispār mums vajadzētu visam vienam pret otru būt labam, vai ne? Un tas arī, ko, nu, Ants vienā dziesmā saka par to, ka viņam ir flex rindas un agresīvu tekstu, bet viņš nekad nevienam negribētu darīt pāri. Un tur, bet tās ir pretrunas lielas. Un, lai tu uzrakstītu tās rindas, tev to tums ir jāvēl kārā. Un kāpēc tu to dari? Un tad tu domā, vai tu vispār iedaries tajā visā. Nu tā. Bet man liekas jau, ka visās tajās gan folkā, gan hip-hopā, gan arī gan jau kādā citā žanrā ir kaut kādas tās vērtības, kas ir foršas. Tā kā skan mūzikā kaut kādas tās vērtības. Bet lielākoties, cik es esmu novērojis, un tagad ar katru gadu paliekot vismaz par vienu grāmatas lapus gudrākam, ka bieži vien tie cilvēki jau nespēja tās vērtības panest. Un viņi klausās un atzīst, viņas labas esam, bet nespēja tā kā viņas reāli implementēt. Iemiesot. Jā, un klausītājiem tas būtu viens, bet esmu pārāk daudz novērojis arī to, ka izpildītāji ir tādi paši, kuri ir uzrakstījuši šīs te vērtības. Un tad, un tas ir cilvēcīgi, ka tās kājas slīd, jo mēs visi saprotam, ne visi, bet man šķiet, ka mēs liela daļa cilvēku saprotam, kas ir labs un kas ir slikts. Bet tas nenozīmē, ka mēs visu laiku darām labi. Jā. Un tad ir jautājums, kas to tā kā atšķir vai ne. Un līdz ar to tā kā daudz tās vērtības netiek tā kultivētas tādā darbībā, visi tur prātā, ka viņas ir foršas, bet netiek kultivētas darbībā, līdz ar to, man liekas, sanāk šīs disonances un tad tu bišķiņu lec ārā no tā. Jo to šķiet, ka šī tā nevar. Vai šī tā nevajag. Jo hiphops jau arī ir par to, lai tu izpaudies un esi pats. Nu, protams, bet ne līdz galam. Nu, tur tā lieta, nu, tas ir tāds paradoks. Un tagad es sapratu to, ka tas tā, tu esi brīvs un izpaudies un tev pieņem un atbalst un mīl until kaut kāds viens punkts, kur, ja tu neiekļaujies rāmī. Vismaz tā es to sajūtu, vai ne? Bet man gribējās pateikt arī par to, tā kā piemetināt par to, jo man šeit, ka man bija līdzīga pieredze ar to tumses izpausmu vai izziņu caur mūziku. Un te ir tas, piemēram, viens koncepts, par ko es tā kā karsti, nu, es iekarstu un karsti jūtos par to, vai kā tu nosaki, karstasinīgi, par dusmu izpausmi, kā vienu no, jebšu, dusmu kā emocijas vai sajūtu ierobežošana ir izteikta, cik man zināms, un cik es to saprotu, kā es to saprotu, proporcionāli lielāka sieviešu problēma nekā vīriešu, un, piemēram, tas pats Gabors, par ko es minēju, jo viņš ļoti daudz savā literatūrā un savā tā kā darbībā pēta to, kā cilvēku tā kā emocionālās vai garīgās izpausmes traumas ierobežojumi tiešā veidā ietekmē veselību, fizisko veselību un kā šis vienotais emocionālais un fiziskais ķermenis savienojumā var radīt kaut kāds hroniskas autoimunas saslimšanas. Un viena no tēmām, par ko viņš ļoti tā bieži pieminās, ir par dusmu izpausmi. Un kad es to lasīju, tā kā sapratu, viņš tieši uzsver sieviešu tā kā ietvaros to, jo nu, sieviešu tā kā tradicionālajā tajā pasaulē, īpaši agrāk, vai ne, tas bija daudz grūtāk ir tā kā izpaust to veselīgo dusmu, vai tas female rage ir ļoti, nu, retāk pieejams, vai mums mazāk normalizēt sabiedrībā nekā tā vīriešu dusmu izpausme. Un es tā kā, es tam tik karsti ticu, ka man ir jāļauj arī savām dusmām, ka pēdējā laikā man tagad, nu labi, man būs tāds diezgan tāds garīgs tas albums, bet, ak, Dievs, kā es apsēžu, tā man dusmas nāk ārā, visu laiku dusmas. Es mēģinu uzrakstīt, nu, vienkārši dusmas. Es jūtu dusmas. Un es drīkstu jūs dusmas, un man viņas ir jāizpaužo, ja līdz ko es viņas ierobežoju, vai es veidu, manuprāt, visi subjektīvi, manuprāt, līdz ko es ierobežoju un lieku sev kaut kādu sieniņu, un es zinu, ka man viss caur iet caur balsi, caur mūziku, caur tekstiem, caur dziesmam, līdz ko es lieku sev filtru un sieniņu, ka, bet dusmoties nevajag, neviens negrib tās dusmas, tas nav
tas nav konkurētspējīgi, pelnītspējīgi, visiem vesīs, līdz ko es lieku šo, es fucking grauju savu veselību. Es reāli savu grauju veselību. Sliktākajā gadījumā man ir jāizraksta tas ārā, jāuzliek kladē, jāuzraksta demka, bet tas ir sliktākajā gadījumā. Man ticība, es reāli, mans ētiskais kompass saka, man jālaiž ārā arī dusmas ir tā kā relīze, zini, jo mums, nu, kura, piemēram, latviešu female, tāda sieviešu māksliniece ir aktīvi runājis par izpaudus dusmas mūzikā vai mākslā. Mm. Piemēram, nu kura? Nu kura skatuves dīva? Vai dziedātāja? Vai es varu iztēloties vai to dzejā vai rakstnie? Nezā kā... Dzejā noteikti. Vai ne? Bet, piemēram, un vēl daudz. jā. Bet ja es skatos uz savu tā kā, tiešo lauciņu, es gribētu no dzejnieces, bet nu, paralēli tam, bet, nu, piemēram, tā kā performer, es vispār es laiku anglicismas, bet dziedātāji vai performere vai mūzikas autori. Akurātori. Hmm. Es, labi, man šī ir, man būtu jāpadomā par vēl kādu piemēru, bet šis nāk man pirmais prātā, jo Kulakovs tikko aizgāja, un es noskatījos dokumentālo, LNT veidot dokumentālo par Pērkonu, un tā gan ir pavaca gan, bet tur bija, man akurāti ir asociējās, jā, pirmkārt, spilgts stāv atmiņā, tas, kur viņš stāv ar ģitāru rokā un dzied palīdz Dievs latviešu tautai. Un vēl tālāk ejot joprojām ar tādu kundzi gatos, tādu klusu, mierīgu, maiku, balstiņu un tā. Bet tajā doķenē ir kadri no Pērkona laikiem. Viņi rītīgi labi izskatās un tā, ka viņi tur moči ir rītīgi, jā. Un man liekas, ka viņa noteikti. Mm-hmm. Un bija arī laiks tāds, zini, es padomu laiks, mums vispār nestādāmies priekšā, kas tas ir. Un tur man viena lieta, kas man baigi aizķēra par to, ko viņa runāja tajā filmā, par to, kāpēc mūzika vairs nav tik laba. Un man vienmēr tā, nu, mūsdien mūzika nav tik laba, lielākoties tur Latvijā, piemēram, ja, Latvijas kontekstā. Un daudz saka arī, ka senāk bija labāk. Jo nav jau tas pretestības vairs, nav jau par ko dusmoties vairs. Un it kā jau varētu atrast tur pa valdības kodiem lēmumiem, padusmoties, bišķi čīzī arī. Mm-hmm. Tā nav tāda pretestība, kā bija viņiem tur dzīvības nāves jautājums. Mm-hmm. Un ka tā dzēja iemiesoja ļoti to, un tā runāšana, tā dusma paušana un kaut kāda emocija paušana zem tekstos, ka tas bija tas, kas to mūziku padarīja interesantu, spēcīgu un tā tālāk. Tas, es klausīju šo un es domāju, Tik foršs koncepts, jā. Jā, jo tagad, kā viņiem, pats es laiku aizmirstu viņiem basģitāristu vārdu, bet viņš teica, ka kā bija, kā tagad tur producents atnāk uzsmēlē spuku melodiju, un tad atnāk kāds, kas uzraksta tos vārdus, tā kā, un tad viņi tur kaut kā salie kopā. Viņš teica, tajos laikos vispār nebija iedomājums, ka tā darītu, tas tā nestrādāja. Par, principā tas viss notiek tā kā kopā, vai arī ir dzejolis, un tad ap to dzejoli tiek apspēlēta tā mūzika apakšā. Viss tur, četri akordi, kas smuka kopā skan, un visiem būs lūpā un skanēs galvā visu laiku. Un tad domāju, cik interesanti. Man tagad, kad tu to saki, man ienāca prātā perspektīva, ko es nekad neesmu definējis iepriekš, bet es pirmo reizi definēju šobrīd, bet tā kā, ka tagad man ir tāda sajūta, ka Latvijas tirgus izmēra un ekonomiskās situācijas dēļ ir, negribu salīdzināt procentuāli, cik liela vai kā tādā, bet ir tik ļoti izteikta cenzūra saistībā ar ekonomiskajiem, tā kā kompromisiem un lēmumiem ar mūziku saistībā. Nu, ka, piemēram, tagad, tik, manuprāt, tik nenormāli daudz lēmumi māksliniekiem tiek pieņemti saistībā ar to, ka tas ir dzīvības un nāves jautājums viņu tā kā uzņēmējdarbības acīs. Nu, tā kā, vai viņu tā kā tas projektiņš tiks uzaicināts uz pilsētas svētkiem šovasar, vai mums būs naudiņa, vai nebūs, un tas tie lēmumi tiek pieņemti tik normāli. Nu, manuprāt, es par to, pirms tas ir mans viens no dusmu objektiem, jo es nespēju tā. Es tā nespēju, un es tā vienkārši negribu darīt, un es vēl esmu jauna maksimālista, bet es vēl nevaru tā, un es negribu nekad tā pieņemt lēmumus balstoties vienkārši tikai vienīgi uz ekonomisko. Man šķiet, ka viņš tā arī kaut kāda veida, tā kā kompromisa veidīgā cenzūras, tā kā suga, pieņemt lēmumu tikai, lai dod, Dievs dod mums tos pilsētas svētkus un kultūras namus nospēlēt. Jā, un kaut kā, un tad tu mēģini uztaisīt to hitu.
Nu, jā. Kad tu atnāc pie producenta, mums vajag hitu uztaisīt. Nu jā, jo, nu, tu saproti iemeslus, un tur ir rentie iemesli, kāpēc cilvēki tā dara. Bet mēs, piemēram, kad mēs, es tā vienkārši atceroties kaut kādu to ceļu mūzikā, mēs, kad izdevām saldus sapņus, nu tur, nu, es tam it kā nepiegāju ar tādu, hei, uztaisam hitu, bet nu tur jūt, ka hei, šim varētu būt hita, tā kā potenciāls varbūt, un tad tas tā kā neaiziet, jo tam nav nekāda pamata būt hitam. Mhm. Savukārt, kad mēs rakstījām Vaduguns ar Franko, tur viss bija absolūti tīri. Jā. Vienkārši taisam muzolu, tu uzraksti tekstu, tev nav nekāda ambīcija, tu pat nezini, kur ir griezt, tu nezini, ko šis var sasniegt, un neesi neko tādu redzēsi, un tu taisi, kā tev šķiet, kā vajag taisīt, un tas nāk no sirsniņas, un tā, un tas savukārt nostrādāja. Jā. Un jā, bet nu kā būt mūziķim, kā no tā izdzīvot? Jā. Jā, nu, tas zelta vidas ceļš atrastos. Kompromisi noteikti būs kā jebkur, kā attiecībās, kā draudzībās, kā dzīvē, tā mūzikā, un tas ir uzņēmējdarbības modelis, ja tu gribi ar to nodarboties, un tā tālāk, protams, tas ir fucking tik skaidrs, protams, bet es nevaru, man ir ļoti, ļoti, ļoti izteikta tāda sajūta par to, nu, šobrīd ļoti, jo, nu, protams, es arī esmu, tā kā man ir 26, šis notiek tikai īsu brīdi, šis bū projekts, tas nav nekas 10-15 gadus vecs, es vēl jūtu asinīs tomēr kaut kādu, gan to jauneklības, gan protesti, gan enerģijas, kaut kādu to dzirgsti, un tā pretestība ir visu laiku. Nu, tā kā pretestība, jeb kam, kas ir ārpus tās normas, ko tu izveidojis sev vai arī ko industrija izveidojis mūziķim. Nu, tas ir acīm, redzami, jūtami no visām vīlītēm. Un, crazy. Racošs podcasts. Nu, labi. Sarunas pa dusmām, jā? Sarunas pa dusmām, tas nebūt podcasts. Tāpēc man šobrīd tik ļoti rezinē Hulk Smash. Jā. Es zinu, ka tas ir smieklīgi, bet man miegā aina no jebkuras filmas, jebkurā pasaules vispār eksistences brīdī ir film no Marvel filmas, who is in kuras, kur tas kapteins Amerika katram tam Avengeram dod savu komandu, viens tu izved tur cilvēku, izglāb tos, un tad viņš pagriež pēc Hulk, viņš saka, Hulk, smash, un viss, un es esmu vienu saļimst, kā man patīk, un tas rezonē, zini, un es jūtos tā arī, ka manī ir kaut kāda stulba, 12-gadīga puikas protesta enerģija, pretestība, es gribu vienkārši sašķaidīt visu to huiņu, kas apkārt ir tik daudz huiņas, un man šiek, ka, nu, jā, es neticu, ka man ir jāierobežo šī enerģija, man ir viņa kaut kā jāizpauž, un ja viņa nāk caur to mūziku, tad man ir kaut kā viņa arī tad, nu, jārealizē. Bet chill, mans albums nebūs dusmīgs, kaut kā tur man visas garīgās dzies, un es jau izlēmu, ka es jūs augšu garīgās popmūzikas albums. Ā, cik skaisti. Jā. Jā. Ko tu vēl tādas izsacinājusi par mīlestības tēmu runājot? Šeit mēs šo celiņu nogājām daudz maz. Jā, jā. Nu, man ir īpaši izveidojusies jauna mīlestība, kuras neesmu ļāvusi tā tik ļoti parādīt, bet nu, man ir izveidojusies konkrēta apziņa par to mīlestību, kas man ir ar, es pat nezinu, kā viņi sauc, fani, vai ar maniem atbalstītājiem, vai to, tiešām to cilti. Klausītāji. Jo pirms tam, vai vispār, nu tas ir bijis ļoti sarežģīts process, ļoti strauji notika viss ar to būt, grūti saprast, kas ir fani vienai dziesmai vai klausītāji vienai dziesmai un kas ir klausītāji manai dvēselē, jo ir atšķirības starp to arī un es nevaru to zināt un tas ļoti sarežģīti ir un tad ir tas koncepts par tiem true fans, kas ir tie daudz mazāks procentuāls skaits ar cilvēkiem, bet es zinu, ka tādi cilvēki ir un es regulāri jūtu, man bija viens tāds pagrieziena punkts, ļoti, ļoti spēcīgs, spilgts, tā kā ķeksīts manā apziņā, kad es rakstīju balziņas mīļam draugam vienkārši WhatsAppā vai tur kaut kādu voice note, un tad es tādā lielā emociju jūrā sajūtu tādā sakāpinājumā sāku rakstīt balziņu savam klausītājam. Un tas bija, nu, tik mīļi, un es rakstu, un es domāju, pats, kur lai es kaut ko tādu ielieku, es nevaru likt kaut ko tādu WhatsAppā, ne tas garums atļauj, ne tas koncepts, es nevaru tā vienkārši likt raudošu ziņu, man bail joprojām, bet es fucking tā jūtos, es jūtos, ka ir man nepazīstami cilvēki, apkārt, kuriem es varu kaut ko tādu pateikt, ar kuriem es varu padalīties, un es jūtu tādu mīlestību, eit un nost, un tas bija tik skaisti, un kopš tā brīža es aizvienu vairāk un vairāk jūtu, ka man ir kaut kāds veids vai kaut kāda forma jāatrod,
kā komunicēt ar tiem cilvēkiem, kas ir caur manām dziesmām un caur manu to visu hujātu socitīgos, viņi ir vienkārši ieraudzījuši to esenci, kuru es mēģinu translēt, ar kuriem es zinu, ka es apsēstos tāpat kā ar sēžu ar tevi šobrīd, mēs varētu runāt. Un ir tie cilvēki, bet es viņus neesmu reāli satikusi, un es visticamāk viņus nekad nesatikšu, un tas ir tas koncepts, tā tas ir iekārtots, bet kā lai es ar viņiem sazinos, un lai atsījātu tos, kas tie nav, jo tādi arī ir, kas, nu, tā kā nav tie cilvēki, un ir tie cilvēki, jā, un tad es jūtu tādu izteiktu mīlestību pēdējā laikā, ka man ir vairākas kategorijas ar tā kā mīlestībām, protams, tā ir viena liela mīlestība, tur nav tā kā kaut kādi atsevišķi kambarīši, bet viņi kaut kā, viņi dažādi ir tā kā jātranslē, un tā ir tāda viena ļoti skaista mīlestība. Es vēl jau aizskars. Aizsmaši. Nu, jā, kaut kā tev, jā, filtrs kaut kāds jāuztais. Es uztais milzīgu WhatsApp grupu. Jā. Un tad kaut kāds... Balsiņas. Un tad tu redzi, kas atlasās, kas, šit, kas tas ir dīvaini, netās ārā. Un tad tev ir tāds, tagad jūs esat atlasīti, es uztaisīšu vēl vienu WhatsApp grupu. Tagad tie, kas, nu, tu rītīgi filtrē, tu liec darīt ekstra darbu. Ja? Tagad atnāk mums vēl vienu WhatsApp grupu, tur es vēl kaut ko darīšu, atnāk, nezinu, 200 no 300 tikai, jā. Jā. Un tad tāds tā klausīties, ja jūs jau esat tur tuvāk, roči, kā jums patīk šitā doma, un tad tur vēl kāds nolecinās šitā doma galīgi traki. Un tā, tu sāc lēnām filtrēt, tas, jā, līdz tu tiec. Līdz tur paliek tu, mana mammīte, Roberts. Jā. Bet man mammīte vispār nerabīja mani, tas ir arī jauki. Jā, bet tā ir laikam jādara. Jo tā ideja, kas varētu klausītājiem tā kā ierakstīt balsiņu WhatsAppā, nu, kad man ir tas impulss, tas ir vienkārši fenomenāli jauki būtu. Un beigu beigās viss, kas man to liedz, ir kaut kas stulbs bailes. Jā, es saprotu. Es tieši nesen uztaisīju tādu WhatsApp grupu ar vēlmu dalīties par to, ka rekursu sarunas par mīlestību nāk ārā, un tad es domāju, bet es gribētu padalīties ar vēl kaut kādām lietām. Man ir, es vienkārši pats esmu vienā WhatsApp grupā, kur man vienā bijusī kolēģi raksta savu tādu tā kā dienas grāmatu. Un viņa tur, nu, viņas tur vēl visādi tur pārdomas un kaut kādu viedokli. Neviens cits nevar neko ierakstīt, tikai viņi. Es gribētu arī tādu līmeni, nu, ka tu var tā, bez bailēm tā, šodien es jūtos šādi, un es tad domāju par šitādu lietu un tā. Vienkārši atstāju. Varbūt kādam to vajag dzirdēt vai padomāt arī kaut kas tāds un padalīties vienkārši. Tā publiski kaut kā bailes par tādām lietām. Jā. Bet, jā, ko es gribētu? Redz, tu Robertu pieminēji, vai ne? Mm-hmm. Un man kaut kā tā pirmā doma, mēs ar Robertu braucām vasarā, man šķiet, ka tas bija vasarā, mēs braucām uz Cēsī, mēs bijām vienā pasākumā uzaicināti parunāt par kaut kādām lietām. Viņš par savām kaut kādām, un es tur par kaut kādām savām jauniešu vienā pasākumā. Man tāda foršā aina palikus ar viņu galvā, ka viņš man sevišķi mašīnā blakus, mēs braucām kopā. Un viena īpašība, kas man ļoti kaitina cilvēkos, visu saprotu, bet ir viena, es pat nezinu, vai tā ir īpašība, bet... Man ir kaitina, ja nav sapratnes pret citiem. Proti, nezinu, pa jebkādām darbībām. Un man liekas, tas jau ir tas, kas mūs tā kā baida, jo mūs pat nemēģinās saprast. Jo, ja tu mēģini kādu saprast, tad jau tu defultā jau nedžadžo viņu. Jo tu tā kā mēģini izanalizēt, protams, un tad tu jā. Tā kā aptuveni kaut kādu atbildi saproti, varbūt pat tu kļūdies, bet tu kaut kādu atbildi dabūjies, un tu viņu netiesā, jo tu esi tā kā izanalizējis, ka tā varētu būt. Tu neataisno to cilvēku, to, ko viņš dara. Nu, piemēram, nu vienalga, kas tas būtu. Bet tu tā kā viņu saproti, un līdz ar to, ja man liekas, ja mēs jūs to saprasti, kaut vai mums nepiekrīt, var nepiekrīst, tas jau ir okay. Bet ja, tad mēs arī nebaidītos. Ja pasaulē būtu vairāk sapratnes, tad mēs nebaidītos. Jo tas ir tas, kas pietrūks. Piemēram, es nezinu, man ļoti izklēt ir ziņu portāliem, ka ir komentāru sadaļas, bet tā, tas, kas ir Facebookā tieši. Un tur bija ielikts par to, ka šitā Peorigo tā lielā ofisa ēka, viņi ir nodot eksploatācijā. Random ziņu. Tur bija trīs komentāri. Ak, Dievs. Un viens džeks bija uzrakstījis, nu tik biznesēs, daudz punktu. Man likās rītīgi labi. Un viens džeks uzrakstīja, viņš vienkārši uzrakstīja, Rīgā neesmu bijis jau 10 gadus. Un es zinu, ka ir cilvēki, kas nāks un teiks, ka viņi ir idioti. Jā. Viņi nav
Viņa nemāk neko, nav tur skola bijusi, tur kuku un tam līdzīgi. Man atkal ir tā, ka man šķiet ļoti mīļi, ka kāds, kā atnāk cilvēks, viņš atrod to kā platformu, kur pateik, ka viņš Rīgā nav bijis 10 gadus. Man nerūp šis office ir eksploatācija. Bet es saprotu, no kurienes viņš tā kā nāk. Nu, es cenšos saprast, kas cilvēkam notiek viņā, kāpēc viņš tā raksta. Un kad es aptuveni kaut kādu atbildi saprotu, man negribas teikt, ka viņš ir lohs. Mm-hmm. Es labprāt ar viņu arī parunātos. Viņš nepiekrist lielākoties lietām, kuras es saku. Bet es arī saprastu, kāpēc. Jā. Un, ja mēs mēģinātu saprast viens otru, būtu krietni labāk, man šķiet. No, leco tālāk, šī vēl viena taciņa noiet, ja, kas vēl tev nāk prātā tāds, ko tu esi sapratusi, sajutusi, vai kādi jautājumi tev ir radušies? Nu, vispār, es nezinu, vai citiem cilvēkiem tā ir. Jo es varu tikai savu iekšējo pieredzi, tā teikt, nu, pieredzēt. Bet, nu, jāsaka, ka man visu laiku notiek, vai ne, tie procesi. Man gribētu ticēt, ka tā ir visiem, bet varbūt tā nav visiem. Es paralēli arī gribu to svecīt atjaunot, jo mums tieši beidzās zaļā svece, aidedzina tagad būs Rīgas svece. Šeit, ka būs labi. Multitasking princese. Tā, es iesprotu jaunu sveci. Ideāli dar. Paldies. jā, un ņemot vairāk to, ka visu laiku notiek tas izaugsmes pārmaiņas attīstības šobrīd lai cik tas smieklīgi neizklausītos man tā joprojām aktuālākā mīlestības forma un mīlestības meklējuma ir pret sevi, jo ar katru mēnesi un gadu un nedēļu es tomēr saprotu, cik destruktīva es joprojām esmu, lai gan es fucking strādāju ar to visu laiku, bet es tagad esmu daudz, daudz dziļāk iekļos iekšā tajā bērnības jaunības dzīves traumu pasaulē un pieredzēju, vairāk ieraudzījusi, kas ir tās saknītes tomēr, un tagad, jā, tagad es nu, ļoti, ļoti strādāju joprojām ar to. Man ir tagad tāda, nu, es esmu apveltīta, apdāvināta ar iespēju iet uz terapiju jau no jūlija, kas ir... tāda mazliet racionālāka iespēja risināt iekšējās, es turu savu lotu, es to namastē jau 5 sekundes, jau ļoti racionāls veids, kā skatīties uz to procesu, bet es esmu tik nenomāli pateicīga, un ka man ir tā iespēja to terapiju, un šodien bija terapijas sesība, man ir tik jauka terapeita, un jā, un šobrīd, lai cik ļoti man gribas cīnīties ar pasaules netaisnībām un risināt un risināt un atrisināt visu pasaules ļaunumu, es joprojām jūtos tā kā tik bezpalīdzīgi pirmajā stāvā, un priekšā debesskrāpes un kalns, un es joprojām esmu pirmajā stāvā, un visticamāk, tas joprojām pagrabā, zini? Un tas dažreiz ir tik demotivējoši, saprast, ka man vēl tik daudz jāiztīra no tā pagraba, lai es tikai varētu sākt kāpt uz augšu, jo šķiet, ka nu šis ir tāds gan pašmīlestības, gan pašsaglabāšanās, gan veselības kontekstā. Man tomēr tajā pagrabā ir tik daudz tie skeleti un traumas un tarkāni un kukaiņi un dubļi un kakas un fekālijas un kas jāiztīra viss tur apakšā vienkārši smird un es cenšos būvēt savu no malas tik normālo dzīvi uz augšu, bet visu laiku pagrabā smird. Un es nekādīgi nevaru tur iztīrīt. Un tad, jā, interesanti. Šobrīd ir joprojām tīru to pagrabu. Un paralēli mēģinu tomēr tajā jau tagadnes un fiziskās dzīves tajā plaknē būvēt kaut ko uz augšu un attīstīties, bet ir ļoti interesanti tomēr iet cauri tam traumu dziedēšanas procesam. Mm. Jā, nu tā, tas man šobrīd ir tāds nebeidzamais, pagaidām nebeidzamais stāsts, meklējot veselumu, tā kā to wholeness. Jā, nu tā. Bet tas ir tāds, es vienmēr esmu domājis, un pagaidām man domas nemainās par šo, ka tas ir viss dzīves darbs. Jā, tas ir mūža ieguldījums. Jā. Nu tā sāk likties. Jā, jo es atceros posmu savā dzīvē, kad es sāku meklēt, kā mīlēt sevi. Es atradu, es praktizēju, man izdevās.
Un es neatceros, kad tas beidzās, bet es zinu, ka tas kad beidzās. Beidzās, jā, man līdzīgi. un tad es domāju, un tad es atapos, ka nav tās mīlestības pret sevi vairs, un tad es sapratu, kā tad tā, es visu laiku domāju, ka ir, un tad es sapratu, ka nav, un tad es sapratu, ka acīmredzot, tas ir mūždarbs. Jā, nebeidzamais. Jā. Un cipos. Vai tu vari, jo man kaut kā liekas par laimi, man tas pagrabs nesmird, bet es zinu, ka man arī ir tas pagrabs un durvis vērt vaļā negribās, jo tur vienkārši tik daudz kastu, un ka tur vienkārši nav ko, zini, ka tu ieeji telpā, un ka viņā nav ko elpo, bet nemaz tāpēc, ka tur smird vai nav gaisa tā, bet vienkārši pārāk, zini, bez, pat pa daudz lietas. Klaustrofobiski daudz. Jā, jā, un tu nezini, no kura gala šitās kastas sāk rāmēt, kur viņš vispār arī visas liek, un vispār liela daļa no šitā tad nevajag, kas tas stāv, bet kur lai met ārā, nevar mest ārā, zāvu neļauj, dabas aizsardzību neļauj, kā lai šito vispār strādā, un tad tu izlēm vienkārši aiztaisīt tās duras ciet, jo pārējiem stāviem tas pagrabs netraucē, jā, nu tā, bet tā, un šeit tad tu viņu atceries, domā, kaut kad jau. Nu, es esmu sapratusi, ka manā dzīvē tomēr traucē. Es esmu sapratusi, ka es nevaru tikt uz augšu. Es nevaru, iepšu man ir daudz vairāk limitāciju, kuras tomēr ietekmē kaut kādi tie pagātnes notikumi, tās traumas vai tās kastes vai atkritumi, kas tur pagrabā ir. Viņi ietekmē, viņi mani velkus leju, viņi konkrēti, es jūtu tās limitācijas un man kretinē limitācijas, jo es gribu raķete. Es gribu būt raķete, bet, nu, raķete ar pievienotu mežonīgu papildus svaru nekur neaizlidos. Nu, tur ir jābūt kaut kādam pierājamajam svaram, lai izšautos uz augšu. Man šķiet, ka katreiz, kā tomēr bišķiņ iztīra no tā pagraba, tā mazliet uz augšu var pacelties. Solīt tuvāk tam augstākajam es vai kaut kādām tiem sapņiem, bet tāpat laikā es jau esmu pirms savā subjektīvajā pieredzē sapratusi, ka man arī tieši tā šaušanās par ātru uz augšu ir kaut kāda veida. Man šis te traumas ķermenis, kurš visu laiku vēlas kustībā būt, kurš nevar nosēdēt mierā, jo mierā nozīmē pieredzēt kaut kādas droši vien tās sāpes vai nebūšanu gana labai vai kaut kādas citas tās, tos, tā teikt, paternus, kas ir iekrājušies vai izveidojušies dzīves laikā. Nu jā, un tad nu jā, man šķiet, ka man konkrēti ir pa laikam tā apziņa, ka tomēr tās limitācijas viņas translējas arī uz to fizisko, nu, tas man tā pagrabi tur, tāpēc es to saucu par tādu kā smirdoņu, jo var it kā viņu nomaskēt, iedegt vīraku pasmaržos un varbūt kaut kādu istabas aromātu uzlikt, un teorētiski netraucē tas pagrabs, bet tāpat laikā es nespēju tā kaut kā baigi bremzējās. Man ir tāds, kaut kā bremzējās. Bet, jautājums statistikai, ja? Tev ir sajūta, ka bremzējās tā kā jau ilgu laiku, ja tev ir sajūta, ka bremzējās, tur, teiksim, pēdējo gadu laikā? Interesanti. Nu, ņemot vērā to, ka man ir bijusi ļoti liela personiskā izaugsme tieši pēdējo, nu tieši bū ir bijis, tā kā man jaunā identitāte, kurai ir bijis tāds wow, bet bū ietvaros jau ir bijuši nenormāli daudz traumas un destruktīvas pašiznīcinošas funkcijas un teju savu ķermeņu novešanu līdz sliktām vietām, tieši tāpēc, ka ir bijusi tā ārējā izaugsme, tāpēc es nezinu, no vienas puses man taču tikko tagad bija tik labi, bet tas bija tikai no malas, iekšējais biju teju iznīcināta, lai gūtu kaut kādas panākumus. Piemērs, lai to tā kā kaut kā varbūt taustāmāk izstāstītu, pieņemsim, es dabūju divas zelta mikrofonas, kas daudziem liktos nenormāli stilīgi. Zini, kur viņi stāv, dziļi plaukta kaktā, jo viņi man trigero. Tas, ko viņi man atgādina, ir pirmkārt kaut kādu man tajā brīdī neapzinātas saistības vai rāmi, kurā es sevi ieliku. Un tādējādi pievienoja papildus bailes vēl jaunai radošai izpausmai identitātes maiņai, un otrkārt tie mikrofoni man simbolizē savu ķermeņu vienkārši iznīcināšanu, lai sasniegtu kaut kādas divas zelta balviņas, kuras man tajā brīdī likās, ka man nemā vajag, bet realitātē es tā sevi iznīcināju. Nu, tā kā tas bija tik nežēlīgi. Un tā tālāk. Tāpēc, jā, es negribu dzīvām skatīties, zini, man nevajag neko tādu vairāk. Nu, tā kā tādā formā, uz citiem nosacījumiem, ar citu perspektīvu, ar citu izpratni par to, kur ir limits sevis iznīcināšanai pret panākumiem un tā tālāk. Bet jā, tikai vienīgi citā formā. Nu, lūk, tā kā es nezinu, vai tas ir kaut kas jauns vai vecs, bet spriežot pēc tā mana darba ar sevi terapijā, šobrīd man šķiet, ka tas ir
man šķiet jau nācis ielikt šūpulī un lēnītēm. Tagad es tomēr cenšos tikt ārā no kaut kāda no kaut kāda tā veidola un izaugt par mazliet veselīgāku, mazliet labāku personu katru dienu. Nu tā. Es ticu, ka tā ir pilnīgi visiem. Tā gan man ir diezgan tāda izteikta lieta. Ir cilvēkam ir mazliet, varbūt it kā vieglāk gājis, varbūt mazliet veselīgāk, citiem bijis traģiski, bet mums visiem ir kaut kāda veida cīņa un attīstība, lai tā teikt, transformētos augstākā līmenī un izaugt un mainīt savu to veidoli pa laikam. Jā, un man personīgi šķiet, ka man limitē un liedz. Augt tās kaut kādas iekšējās bailes. Jo es ticu, ka ja varbūt, nu piemērs, mēs gribētu tagad, nu cik viegli būtu, ja mēs vienkārši uzliktu mīksto un uztaisītu šodien WhatsApp grupiņu un ar saviem spirituālajiem draugiem internetā dalītos ar kaut kādām sajūtām. Un teiksim, tur būs trīs cilvēki un tas būs fenomenāli forši. Bet es visticam, to šodien neizdarīšu. Un jautājums, kāpēc es to neizdarīšu? Kāpēc, no kurienes sakņojas tās bailes, kāpēc man tik ļoti rūp, ko par mani padomās, vai ne? Vai kāpēc man rūp, ka man gribētos, lai es uztaisu, kā piemēram, mūziķis, uztaisu WhatsApp grupiņu ar faniem vai atbalstītājiem vai līdz cilvēkiem, un tur būtu pilns ar cilvēkiem. Un kāpēc man šķiet, ka tur ir jābūt pilns ar cilvēkiem, un tikai tad es būšu vērtīgs cilvēks. Kāpēc man nedar, ka tur ir man divi draugi, piemēram. Nu, visādas lietas, kuras man šķiet, ka vienkārši iekšēji ir kaut kādu pieredžu, varbūt traumiņu, varbūt atziņu rezultātā gūtas lietiņas vai brūces, kuras šobrīd mūs limitē būt pilnīgi brīviem. Un es gribu būt pilnīgi brīvi. Es gribu iziet rādi un nopirsties. Ko es totāli drīz varētu izdarīt. Tā kā es tikko arī ieliku storiju, kaut kur, kuras bija pēdējās relīzes iedrošas, ieliku storiju, kuras saka, man ir PMS iekšā rādu. Es neteicu rādu ēterā, bet ieliku storijā. Vai es parādu dibenu storijā. Vai es, yes! Es augu ārā no šīs absurdās čaules. Nu, tā kā, ruškām, man ir tik labs dibens. Es viņus rādāju katru nedēļu. Tā kā, kāpēc, lai es neparādītu viņu Instagram storijos? Nu, tā. Es daudz rentoju. Es pilnīgi jūtu, ka es runāju par kaut ko, kas man iekarst, un tad man tā kā sirds ritms palielinās. Es runāju ātrāk, es visticamāk runāju arī spalgāk, tā kā es tā kā izrunāju to savu sakāmu. Es pateicu. Šis ir high intensity interval talking. Jā, un tad tu atgriezies, tu esi Bruce Banners, tik pliks. Jā, pliks un nevajag pliks. Jā. Jā. Es atbraucot atpakaļ no Spānijas, slēdzu savu boileri iekšā. Man kaut kur bija jādodās, man jāieslēdz boilers vienmēr, kad es gribu iet dušā. Man ir tur tāds vajagā sistēma. Un es domāju, cik muļķīgi man kaut kur tagad jābrauc ir. Un jādara kaut kāda šitāda lieta. Tā kā absurd, pilnīgi normāla lieta, ko es darīju tajā dienā, bet pēkšņi vairs nemēkoju sensu nekādā mērā. Un tad es domāju par to brīvību. Un cik tu ļoti brīvs esi. Nu, es, piemēram, šeit tad es pieķeru sev, ka es daru lietas, kuras es daru, jo tā vajadzētu darīt. Un tad es domāju, vai tā ir... Vai es viņas daru tāpēc, ka es brīvi to varu darīt, vai es maldinu sevi, es nemaz neesmu brīvs. Piemēram, vai es reizēm sežu naktī mājās, strādāju pie kaut kāda darba, un es reāli taču varētu iziet tagad ārā pastaigāties trijos naktī. Jā. Vai ne? Bet es to nedaru. Tāpēc, ka tas nav... Nu, tas tā nedara. Vienkārši ir nakts, jau vispār gulēt vajadzētu, būsim godīgi. Un tad es reizēm tā domāju. Vai aizbraukt uz jūru vienam pašam. Jo man tā sagribējās. Un es tā varu. Man ir nauda, lai ieliek tagad. Man ir mašīna, lai to izdarītu. Man ir laiks, lai to izdarītu. Tā kā, bet es to neizdarītu. Nē, bet kaut kā jocīgi vienam braukt ir un tā. Man liekas, ka tur ir kaut kāda nebrīva ir. Vai es nezinu, vai tev tā ir, bet man personīgi šķiet, ka man tik bieži gribētos tā burtiski visu kaut stāstīt. Bet man ir bail. Jā. Man ir bailes. Kaut kas tev nobremzē tajā brīdī. Un tas tā ir daudzām foršām lietām, jā. Bet šodien
Šodien nu, mums viens projekts ir ar jaundzimu Armandu. Mm-hmm. Mēs vakardien filmējām un šodien filmējām. Un man liekas, ka viņam tā nav. Mm-hmm. Mums tieši nesen bija saruna pa mīlestību ar viņu. Un es kaut kā tajā brīdī to neiedomāju, es viņam pajautāt, bet man liekas, ka viņam tā nav. Jo mēs filmējam uz ielas un tu... Zini, ir cilvēki, kam ir tu pieslēdzi tur miķi klāt un viņam būs jābūt raidījuma vadītājiem. Un viņš sev mēģina atvērt un dara visādas lietas, kuras viņš ikdienā varbūt nedara. Man liekas, ka Armandam tā nav. Viņam var neslēgt miķi, var neslēgt iekšā kameru. Viņš stāv, viņš vēl kaut kādu džemperu mugurā un viņš saka, cik labi, ka nav jāvēl kaut kas sarkans mugurā. Man liekas, ka Džeks neizvēlās sarkanu krāsu uzvilkt mugurā. Un iet Džeks ir sarkanu jāku, viņš tāds, klau, vecīt, klau. Viņš latviski viņu uzrunā, tad angliski, tad krieviski, tas Džeks beigās atsaucās. Klau, forši jaka, tu pats izdomāji šodien viņu uzvilkt vai tev piespied. A tā man vienīgā jaka ir. un viņš randomā šitā, tā kā, out of nowhere vienkārši ar cilvēkiem sāk runāt. Viņam iet tanta garām narasenā, viņš viņai saka, jums gan šodien forši jaka mugurā ir, un tad tanta tāds, what? Viņa aiziet tālāk. Vai viņš deva piespēju, tad bija Jehovas liecinieki, kas stāvēja saviem bukletiņiem vecrīgā, un tad viņš, ej, vecī, ķer bumbu, viņš pametam Džekam, ej, met atpakaļ. Es tikko biju liecinieks tam, kā Jehovas liecinieks noķēra bumbu no manis, un tas Džeks viņam saka, labi, tagad pietiek, viss nevajag vairāk šitos tev. Un ar mani saka, nu labi. Un man liekas, ka viņam ir tas, ka viņš tā var izdarīt. Mm-hmm. Viņš izdomā kaut ko darīt, un viņš darīs. Bez filtra kaut kā, nu, kāds varētu tur uztvert to, kā tur aizvainojumi vai tam līdzīgi. Vai... Un viņš arī nesāpja nevienu, nu tā, nē, tas nav nē. Nekādā veidā jā. Nauni vai kas, tas ir vienkārši, jā, brīvi. Absolūti, jā. Mēs šodien filmējam viens basketbola izlases Latvijas, un es neatceros, kuram no izlases Lomašam vai kam viņš, ej, vecī, tevi šitās smaržas. Viņš saka, jā, kā tu zini, nu es zinu, es viņus gribu nopirkt. Viņš saka, jā, tev ir viņas līdz? Jā, iznesīs ārā man Tik ļoti forši. Jā. Tāda baltā skaudība, ka ir tāda, nu tā brīvība. Nu, ka tu vari jā, tā. Jā. Tad stāvē un es domāju, kāpēc es tā nevaru? Mm-hmm. Nu, tā kā reizēm varu. Tur man, es reizēm satieku kaut kāds cilvēks, bijām mīļot, bijām aizbraukuši uz jūras pusi, uz Kolksragu. Vasarā un braucam iekšā parkingā un tur tā tantīte tirgo biļetes. Nu, kā tad tirgojās? Kas tad notiek? Nu, man gribās. Ne, bet, un reizēm kaut kur tas iznāk ārā, bet reizēm domā, kāpēc tu esi tagad noslēdzies tāds. Neizdara kaut ko, ko tu gribētu tajā brīdī. Es jūtu un rezonēju līdzi šai potenciāli, nu, situācijai vai problēmai vienalga, kā to nodefinēt, bet es jūtos ļoti līdzīgi, jo ir reizes, kad, nu, piemēram, ja mums jāvada kaut kāds pasākums vai jāfilmēs, vai mēs spējam to ieslēgt, mēs esam attīstījušo spēju, bet brīvprātīgi, ļoti es nezinu, vai pat to gribu saukt par baterijas nepietiekamu pilnumu vai kā, bet vienkārši, nu, nē, vai, piemēram, šodien es tā kā, man brālis uzsauc kafiju kalvē, un mēs ejam iekšā, un es viņam, nu, es gribu kapučīno ar kafijas, tad ieš te maliņā. Un tur vienkārši daudz cilvēku, un tā kā, nu, zini, kafijas veikali, viņš tur vienmēr būs kaut kādu cilvēku, un es tur tā gribu maliņā nevienam netraucēt, un tad viņš paņems, un es tad tikmēr pagaidīšu, kaut ko izdarīšu WhatsAppā. Mm-hmm. Nu, vienkārši man nav sociālā spēka, man nebija vispār sociālais spēks, un tad es izskatos pēc kaut kāda trauksmainas, nezinu, kautrīga susuriņa, bet tāpēc laikā tikko ar pusplika dibenu es varu korporatīvā pasākumā dziedāt pusstundu, un es tikai nevaru. Jūs neredzat. Jūs neredzat, man tas tā kā žestus, jā. Es varu to izdarīt, bet es to brīvprātīgi nevaru. Es nezinu, kāpēc. Jā. Nu, nepietiek bačas. Varbūt tas ir saistīts ar to, ka mēs jau mēģinām tik daudz ko tā kā izdot, izdarīt, un mums varbūt vienkārši nepietiek baterijas. Varbūt ar manam ir tā kā labāks reģenerācijas spējas, vai arī varbūt viņš, nu, es nezinu, spekulēju tikai teoretizēju, vai ne, bet varbūt tā ir, ka mums mēs jau esam tik daudz, nu, tā kā izdevuši uz āru, jo man šodien ar terapeiti tieši bija saruna par to, ka es joprojām jūtos slinka, ka es sevi bieži saucu par slinku, mm-hmm. un viņi saka, salīdzinām ar
ko? Nu, tā kā, jo viņi jau dažreiz tikai dusmējās, nu, negluži, bet, nu, par to, ka es tik nenormāli daudz strādāju un ņemos, un tas projekts un šis, un sportlietis, un tur ir 8 treniņu nedēļa, nu, vienkārši, mani nosaukt par slinku no malas būtu, nu, vienkārši what the fucks, bet es joprojām kaut kur iekšēji sev mēdzu to saukt, un tad, jā, un tad es nonācu pie tādu formulēm, ka, ja es sevi salīdzinu ar, piemēram, nezinu, tur Jurģi, kurš karjerā īsti neko tā baigi nedara, viņš, piemēram, viņu, piemēram, nodrošina vecāki, pieņemsim, fiktīvi, mm-hmm. viņu nodrošina vecāki, un tad viņam paliek nenormāli daudz brīva laika un enerģijas, lai viņš ietu uz Ulubeli vest sunīšus vai palīdzēt brīvprātīgajā darbā. Ja es salīdzinu sevi brīvprātīgajā darbā ar Jurģi, es esmu slinka un es esmu stulbe, jo es nedaru gana daudz, mm-hmm. bet tāpat laikā man vienkārši nepietiek fiziski ļoti baterijas, lai darītu visu. Jā, un es zinu, ka mēs teorētiski varam tā, ka mēs varam iziet. Un komunicēt un būt atvērti un tad sociāli sprākstoši labā nozīmē, bet es nezinu, uz nogurumu es negribu vispār redzēt nevienu, zini? Mm-hmm. nu tā var būt, tas ir saistīts ar to. I don't know. Mm. Bet pārsvarā bailēm, jā. pārsvarā bailēm. Man tā ir, piemēram, arī ar pasākumiem konceptiem, ne? Mm-hmm. Nu, kad es nodziedājusi, man nav doma par afterīšiem. Mm. Man tā kā afterīts manā leksikā vispār ļoti reti parādās. Nu, pirmkārt, ja ir afterīts citiem māksliniekiem, kolēģiem, draugiem. Tad tu pievienojies. Trušu. Nu, pārsvarā arī ne, jo man tāds, man nav ko svinēt. Man nav bijis koncerts. Nē, esmu strādājis, ko es tagad atbūtīšu. Un tad, kad man es esmu strādājis, tad man nav spēka atbūsties tagad vēl komunicēt, jo es apturīšu neuzskatu par atpūtas, uzskatu par darbu, jo ir jākomunicē un jāsocializējas. Un es jau iztēlojos, kad es beidzot saņemšos organizēt kaut kādu savu lielo koncertu, tad es jau domāju, pats bet apturīt vajadzēs, un es gribu kaut ko maksimālu alternatīvu. Es gribu kaut ko maksimālu alternatīvu, kas izsijās 90% to, kas parasti nākta. Es gribu, lai tas ir maksimāli sober, maksimāli spirituāli, maksimāli random. Vienkārši uz mežu jābrauc. Jā. Ja tev pūkstens, tad tev koncis beidzās tur tie 10 kaut kādu pūkstens. Un tad ir nākts pārgājies. Un braucam uz... Jā! Un tu droši vien iespējams tu to... Pirms konča tu to pārgājienu gaida vairāk nekā to konci, jo konci ir stress, konci ir enerģijas atdošana, bet nakts pārgājiens ir cilvēkiem. Jā, ar tiem trim cilvēkiem pasatvēl. Šis būs fun. Koncerts tagad, kad tas būs arēna Rīga, es domāju, pat tad jau tas būs tāds, nu tā kā, darbs, un tad jau pārgājiens. Jā. Jā, es nezinu, vai es drīkst vēl kaut ko teikt, es nezinu, kā ir ar tiem laikiem, bet es gribēju pateikt par to, ka tu iemnējies, piemēram, ka gribētos dažreiz naktī iziet ārā vai aizbraukt jūru, bet es kaut ko bez to neizdaru. Man vienkārši viss, ko es varēju tajā brīdī dzirdēt, tā kā viss, ko es tajā brīdī redzu, ir sunīts. Es atvainojos. Vienkārši tā kā, es zinu, ka mēs esam runājuši par to, cik ļoti gribu sunīti, vai ne? Bet šis laikam ir tas mīlestības tā kā perspektīva, kas man šobrīd manī kvēlo visvairāk. Es ceru, ka jūs dzirdat to man tā kā to ķermeņu valodu, ja, kas saspringst. No, tā kā sajūsmes. Es nevaru, man tik ļoti trako hormoni. Man tik ļoti trako. Es izlasīju jau vienu grāmatu no simdrekinoloģiju, ja? Un es jau kursiņu noskatījos, un es turpinu lasīt, un es dabūju kaut kādas 10-15 grāmatas par suņu to dresorkinoloģiju. Es esmu tik ļoti iekšā, jo mans tas, ko es tā kā, es vienkārši tik ļoti ticu, ka es esmu radīta, lai man būtu sunīts, un ka man sunīts palīdzēs pārvarēt kaut kādas tās bailes, jo man būs kompaņons, jo es ņemšu lielu sunīti, kuru es trenēšu, un mēs kopā trenēsimies, un mēs iesim nakts pārgainos, un mēs brauksim, un man būs tā kā kompaņons palīgs sargs. Mm-hmm. Un es tik ļoti jūtu, ka man tomēr tik bieži ne tikai tās sociālās bailes manī valda, bet arī fiziskās bailes. Piemēram, iziet naktī ārā, vai ne? Jā, nu, jā. Man tā ir, es būšu atklāta. Nu, man arī, jā. Nu, jā. Nu, jā. Un tad man ir tāda kaut kāda, varbūt naiva, bet man tomēr ir tāda ticība, kā mans kompaņons, Misters Sunīts, Misters Lielais, es jau izlēmus, ka es gribu vācu aicuņu darba līnijas suni. Mm. Es pat vairs, es jau uzzināju, ka es gribu darba līnijas suni, nevis tā kā to cilts līnijas. Mm. Un es gribu tā, un es nevaru izturēt. Es esmu tik laimīga. Es jau tā kā man nav, visi jau zina, man terapēti jau vienreiz tā kā bez maz vai tā maigi uzkliedz. Nu ņem taču vienreiz to suni, tev nav jānopelnas suns, tu vari vienkārši ņemt. Man ir kraikons sunītim, man ir plāniņš sunītim un man ir sapnis. Paldies. Es pat albumā ieliku rītu, ka man vajag sagamu sunīti. Vispār jau šī būs otrā dziesma, kur man ir par sunīti, jo man arī ar I Mean Love bija.
Viena rinda par skaitru sunīt mežā. Fuh, paldies. Vai par manifestācijām runājot astronautiem tieši tajā manifestē dziesmā no jauna albuma, viņam pašā beigās ir viena rītīga mīļa rinda, kur Māri saka, ka mums būs suns. Un viss ar to beidzās dziesma. O, kāpēc es to vairs palaidu garām šo rindu? Tas nav, tas retoriski. Man liekas, ka tas ir manifestē dziesmā. Jā, tur tāds iekritiens foršs. Vai nu beidzās tā dziesma, vai ir iekritiens un aiziet jā. Atkal uz piedzi. Bet jā, jaunā albumā ir. Jā. Tik mīlīgi. Jā. Forši. Mums nav super daudz laika vairs, bet 10 minūtes, principā. Ko mēs vēl varētu? Kas vēl ir kaut kas tāds? Man ir tāds jautājums, ko es jautāju citiem. Es nezinu, vai tev ir atbildi šo. Bet vai tavā burbulī, ja? Kur tu redz, ka cilvēki ir attiecībās vai tādās intīmās partneru attiecībās vai ir draugiem, kur tu redzi kaut ko tādu, kas tev liekas, nu šo varētu darīt citādi, vai šo vajadzētu darīt citādi, vai tev ir kaut kas tāds, kas nāk prātā dzirdot šo? Jā, viena konkrēta lieta, ar ko es arī grēkoju, manuprāt, bet es vēl neesmu nodefinējis, tāpēc es nezinu, es grēkoju, vai arī es vēl esmu uzmanīga ar to. Ka man šķiet, ka mēs, kā suga, īpaši ar draugiem, ar ģimeni, ar kādiem tuvajiem, baigi bieži tomēr nepasakām kaut kādas lietas, kas mums šķiet, ka varbūt būtu jāpasaka, piemēram, šajā kontekstā, ka, piemēram, ja es redzu, ka man kāds tuvs cilvēks kaut ko dara tādā kaitīgā veidā, vai pret sev, vai pret citiem, vai... Nu jā, drīz es varētu teikt, ka kaitīgā vai negribas teikt ļaunā, jo tos neesmu baigi pieredzējis, bet kaut kas, nu, man šķiet, ka šis nav foršs, šis nav labi, bet te ir tā kā tā viena lieta, nu, varētu teikt, ka es baidos teikt, lai neradītu kaut kādu disonanci vai kaut kādu nepatīkamu sajūtu, bet no otras puses arī baidos, jo es nezinu, vai tā ir mana vieta kaut ko teikt. Un tas baigi mulsinoši ir. Jo man ir tā kā, es pilnīgi tā kā varētu tā kā uzrakstīt lapiņu. Es zinu, ka dažiem draugiem ir kaut kas, ko es fakīgi jau sen gribu pateikt, bet man Bet vai tā ir mana vieta? Tas ir viens, bet jā, dažreiz, ja es abstrahējos no tā, ka es iespējams vienkārši to baidos teikt, jo man negribas nekādas nepatīkamas emocijas, ne ar saviem tā kā, no ar saviem mīļiem tuvajiem, dažreiz, jo tas ir tik labi visi kārtībā. Bet tās lietas, manuprāt, tā kā tomēr sakrājas pēc tam. Viņas tā kā krājas. Nu tā man šķiet, jo es tagad arī redzu apkārt, ka ir man tur draugiem kaut kāds, tagad draugiem, kuriem es nekad nedomātu, ka būtu konflikts. Nekad mūžā nedomātu, ka būtu konflikts, ir konflikts. un es tā kā pa vidu un skatos uz šo te kolorīto situāciju un domāju, nu ka visticamāk jau tas būtu kaut kā atrisinājies, ja burtiski vienkārši jau agrāk pacelt kaut ko bišķiņ nepatīkamu. Jo konflikts, man liekas, ļoti dabiski, tā kā dabisks augšanas process. Nu, tas tā kā normāli, ka tas notiek. Nu tā, bet tā, jā, viņš aizplūt, bet jā. Nu labi, jā, tas ir, jā, es piekrītu par to savas vietas, tā kā, vai no apzināšanos, vai nesaprašanu, vai tur ir tava vieta, vai nav kaut ko teikt. Jā, es šeit tā domāju, jo nu, katram jau tā savu skoliņu jāaiziet cauri ir. Un bet tad īpat laika, nē, nu, ja tu pie manis atnāc un prasi, hei, ko lai es daru labāk, nu jā. Tad ir, tad tev ir tāds, nu, tu man prasi, tad acīm redzot, tu esi kaut ko pamanījis. Bet tā, ka tu ej un stāsti saviem tojiem, ka, zin, kā tu varētu labāk darīt, man šķiet, jā. Jā, nu, tas arī tīši. Jā, višķi, nu, tā dīvaini skan. Bet, no otras puses, ja, piemēram, atnāk draugs un ar atvērtu sirsniņu krat ārā un, nu, čīkst, ka ir sūdīgi. Jā. Un tu redzi, ka tā sūdīguma nu tā kā izraisītājs ir tieši šī vai šī lieta. Nu, bāns, tu grūti ir nepateikt. Un gribas pateikt. Nu, tā jūs, man liekas, šo vairākās sarunās jau mēs esam runājuši ar citiem cilvēkiem, bet tā svarīgā lieta, tā kā pajautāt, tu gribi, lai es tevi klausos, vai tu gribi, lai es kaut ko pasaku arī. Jā. Nu tā. Un man ir tas gēns, šis man iedzims no tētē, tā kā, un man ir šī te, es gribētu to saukt par vīrišķu enerģiju, tā kā vīrišķā risinātāja plāniņa enerģija. Ja kāds man pačīs, ka kaut kas ir noticis, mēdz,
chill, mani grāmata šitā, pagaidi, es tev sastādīšu plānu, tad es izvelku PowerPoint, man ir jau sastādīts, tu klusē klausies tagad, ja? Un es tev, tu dari šito, uzvani šitam džekam, tad tu izlasi šito, tad tu atmet to, un viss būs kārtībā, un man nevienā brīdī neprasīšu, man vienkārši gribēja cilvēks, lai es viņu uzklausu, bet man ir tik ļoti tāda, nu, ka man tik grūti nosēdēt, jo es pret sevi arī tieši tāpat attiecos, ja ir problēma, viņu fucking vajag atrisināt. Nu, tā kā, man kaitina nenormāli, tāda, tā kā, sēdēšana un čīkstēšana uz kaut kādas sāpes, nu, te ir mans tā kā tāds, kā to sauc, tāds, tāds brutāls, racionālais alter ego, bet es zinu, ka bieži vien draugiem vienkārši vajag, lai viņus paklausās, ko man ir nenormāli grūti, jo man jau šnaginījās, nu, tā kā, plāniņš, daram šitā un tā, man ir rokas trīts, nu, ka man gribas vienkārši, jā. Jo ir ļoti, ļoti daudz tādas, tā kā, nu, tas ir tāds, nu, ir nenormāli daudz tādas čīkstulīgas, tādas mīkšķaulīgas enerģijas apkārt, un ļoti, ļoti daudzus jautājumus varētu atrašināt vienkārši paņemot, sagrābjot aiz pautiem problēmu un izdarot. Ir ļoti daudz, ir problēmas, kurām nekādā gadījumā tas nav risinājums, un tur vienkārši jāiet caur kādām emocijām, bet ir ļoti bieži tik daudz vienkārši, tā kā aiz pautiem paņemams, atrašināms, konkrēts, loģisks plāns un miers. Jā. Izgājas, tā kā visi tagad zina, jā. Smash. Ne, šis ir smash, jā. Hulk smash enerģija, ja draugi nenāk cietas pārāk. Ar tam, ja vajag uzklausīt, man ļoti grūti ir uzklausīt tā. Jā, tev jau plānotājs ieslēdzis. Man ir plānotājs. Risinātājs, jā. Racionālis risinātājs, RR. RR. Tas viens no taviem side hustliem. Nu labi, kaut kas tāds, ko tu varbūt vēl gribi pateikt? Līdz nākamajai reizei? Es gribu novēlēt mums abiem. Šis es pilnīgi apskrējos no klausītāju šobrīd. Es tikai tā ļoti sautīgi mums novēlu. Ignorēt telpā mikrofons. Nu, pieņem to, ka mēs varam nebaidīties, runāt, izpausties arī ja telpā ir mikrofons un mēs plānojam to lietu publicēt, jo man šķiet, ka tik bieži tomēr mazliet mainās, bet mainās tas, ar ko mēs gribējām autentiski dalīties un tad mēs kaut kur ieslēdzam kaut kādu dīvainu filtru un es novēlu mums maksimāli to filtru reducēt ar katru dienu, ar katru mikrofonu ieslēgšanas reizi, mazliet mazāk un mazāk pieņemt, ka mums draugs ļoti tuvs draugs, kurš uzklausīs un pieņems paipai mikrofoni, paipai. Un ka mums nav jābaidās no tā. Man šķiet, ka tas mums ļoti palīdzēs visā. Nu, būt brīvāk, ja mazāk baidīties. Liekam aiz ausis, ņemam pie sirds. Nu, skaisti. Nu, labi. Līdz nākamajai reizei. Atā. Buč, buč. Buč, buč.